skaties, vai neesi redzējis, kā mizu ābulus? Skaļi, skaidri, izteiksmīgi un aizraujoši stāstīt par savu izvēlēto grāmatu, nolasot arī fragmentu no tās, Madonas puses bērnus un jauniešus aicināja Latvijas Nacionālās bibliotēkas Bērnu literatūras centra rīkotais skaļās lasīšanas konkurss. Tā ideja gūta no Nīderlandes, kur šāda veida konkursi tiek rīkoti jau vairāk kā 10 gadus. Man ļoti patīk piedalīties šādos konkursos, bet man nepatīk tas uztraukums, kas ir pirms viņiem, un tā klases biedri mani ļoti atbalsta un arī vēlas piedalīties turpmāk šādos konkursos. Bet jaunietim grāmata ir saistoša šobrīd, kā domā? Es domāju, ka jātajās tiešām var izjust tos notikumus, kas notiek citā gadsimtā, varbūt pat iejusties citu tēlu lomās un būt pavisam kaut kas cits, kad tu lasi. Konkursā, kuram atsaukušās 8 Madonas Noda skolu bibliotēkas un 1 Lazdonas pagasta bibliotēka, skaļās lasīšanas prasmē kopumā sacentās 25 bērni, starp kuriem krietni skaits puišu, laužot stereotipu, ka zēni mūsdienās vairs nelasa. Konkurss ir interesants. Bija tāds. Nu, bailes mazliet ir, bet teikt nolasīju viss kārtībā. Jau. Jaunieši lasa vispār grāmatas, bērnu un jaunieši? Jā, nu, visi nē, protams, ir dators. Visiem tas vairāk interesē nekā grāmatas varbūt. Un kas aizrauj tevi pie grāmatas? Kas ir tas, kāpēc tu izvēlies tomēr paņemt, lasīt un vēl konkursā piedalīties? Nu, interesanti. Vienkārši grāmatas ir interesantas, vienvēr sakot. Nu, lasīt, nē, lasīt ir labi. Tas arī attīsta fantāzija un tā tālāk. Tāds arī ir skaļās lasīšanas konkursa galvenais mērķis – attīstīt bērnu personību un pilnveidot bērnu prasmes izvēlēties piemērotu un interesantu literatūru skaļai lasīšanai, sekmēt interesi par lasīšanu un grāmatām, saliedēt bērnus kopīgām lasīšanas aktivitātēm, kā arī veicināt lasīt prieku. Visur godina sportistus, māksliniekus, bet ar ko labs lasītājs? Ir sliktāks par veiksmīgu sportistu. Nu, un taču ir tā reize, kad mēs celsim saulītē lasīt prieku čaklākos lasītājus. Bērni tiks vērtēti, kā viņi prot piesaistīt publikas uzmanību, kā prot sevi pasniegt un galu galā kā popularizēt šo te grāmatu, ko viņi lasa. Galvenais mērķis ir aicināt bērnus lasīt un attiecīgi mācīties to darīt skaļi, attiecīgi izkopjot savu runu un dot viņiem tā motivāciju, ka grāmata pasaule ļoti plaša un tajā gūtās zināšanas ir nenovērtējamas. Un attiecīgi tas ir kolosāls pasākums, es ceru, ka tas kļūs par tradīciju Latvijā. Un kad bērni ar vien vairāk tajā iesaistīsies. Taču, kā uzsver Lāsma Pundure, šeit jāatceras vecāku, kā iedvesmotāju un lasīt pamudinātāju nozīme bērnu dzīvē, un pirmkārt pašu vecāku personīgajiem ieradumiem un paraugam. Būtu labi, ja ģimenē vecāki būtu piemērs, vecāki lasītu priekšā bērniem, tas tā būtu lielākā motivācija, jo bērns jau kopē mūs. Un attiecīgi piedāvāt literatūru, jaunāko literatūru un veidot šādus konkursus. Skaļās lasīšanas konkurss notiek vairākās kārtās. Šodien uzrādot labākās prasmes, Madonas Nodu reģionālajās sacensībās pārstāvēs Ralfs Frīdvalds no Madonas pilsētas vidusskolas, Sintieša Čēli no Degumnieku pamatskolas un Linda Šņepste no Dzelzavas. Viens, tas viss labākais, brauks uz Rīgu, lai cīnītos par Latvijas Nacionālās bibliotekas direktora titulu. Un uzvarētājs uz veselu gadu būs Latvijas Nacionālās bibliotekas bērnu direktors. Valsts lasīšanas čempions saņems arī oficiālu trofeju kausu skolai, kas nākošajā gadā ceļos tālāk. Līdz tik uz tām uzvarētāju sagaida arī individuālas balvas un dāvankartes, ko varēs izmantot, lai iegādātos grāmatas.